Sveicināti Latvian Games studijā, un mēs vēl joprojām uz LEGO, aizmirst to nosaukumu, LEGO kaut kāda desingera veidojam savu modeli. Un šajā sērijā es jums pastāstīšu par tādām funkcijām, kā apskatīties savu sastāvu, kur viņu saglabāt, kā viņu saglabāt, no kā viņu saglabāt, kur viņu saglabāt, to es teicu, bet nu vienalga. Un tāpēc mēs pirmais, kas jums rādīšu, ir build mode, vai viev mode, var sakot, kaut kas tam līdzīgs. Tātad, teiksim, jūs esat uzbūvējuši mašīnu, kur gribētu arī uzbūvēt reālajā dzīvē, un, teiksim, vai arī jūs tādu esat uzbūvēt, un tad jums kādā brīdī viņš izjūg, un tad jūs nezināt, ko darīt. Nu, šī programma atrisina arī tādas lietas. Spiežam uz šeit augšā, kur ir Delta Tool, tur ir, priekšu ir tādi build mode, view mode un building good mode. Mēs uzspiežam sākumā uz view mode. Paskatāmies. Ielādējās un šeit mums rādās tas modelis. Un šeit augšējā bildi ir section. Vienkārši uzņemat bildi, explodēt modeli, to parādīšu un check background. Uzspiežam. Un viņš nomaina, redzat, nomaina to. Un vēlreiz, šeit būs tagad sāla. Ja nemaldos. Džekiņš panī. Līdinās virs ūdens. Tāda žurkām, kas viņu izstabāja. Nākošais ir kosmos. Ja jūs veidojat kaut kādus, kosmos kuģis vai no zaļa karakola un šis. Tālāk, explode, modeli uzspiežat. Viss šīs degās. Džekiņš pilnībā izšķīdā, un tagad atkal sabūvējas atpakaļ. Un viss ir vēl jāuzspēc tālāk. Pum! Kas jūs tūpus gravitāciju? Žurka lido. Un pēc kādu brīžu viņš atkal sabūvē visu atpakaļ kā bija. Un tagad mēs spiežam building. Spiežam. Viņi kaut ko ģenerē, un viņi ģenerē arī, lai nes... Nu labi, nav svarīgi. Jā, viņi kaut ko ģenerē. Tagad mums parādās šitā te balta ailīte, un mēs nezinām, kas te jādara. Šeit rādās 0,26, un tie ir soļi. Augšējā spīd tāds next bridge. To mēs spiežam, un tad viņi vienkārši, viss tiek būvēts šeit. Noliek to. Viena ļoti dīvaina lieta ir tas, ka pēc šitāds pamatnes viņš parāda, ka, teiksim, pudeli ir jānoliek tieši tajā vietā. Un vienkārši tagad spiežot to tur, viņš uzbūvē mums, visu soli pa solim, kā tas ir. Šis ir parocīga programma, kā jau es teicu, gadījumā, ja jūs uztaisat kaut ko, un, teiksim, viņš jums izjūg, bet jūs esat ielikuši viņu šeit. Tad jūs vienkārši atskatāties šito un uzbūvējat visu. Kā soli pa solim. Īsumā tā. Un jā, mēs arī piedalīsimies LEGO šitajā te kūso kaut kāds aziātu vārds, un tur Japāņi. Jā, Japāņi bija. Kas nozīmē kaut kas bija, kaut kas labs katrā ziņā. Un tur bija, tur tu vienkārši izdomā savu LEGO modeli, tu viņu ieliec, tu savāc 10,000 cilvēku pārakstus, un tad LEGO izdevniecība izskata to modeli, un iespējams, ka šis modelis par reālo tiks izdots, un jūs par to saņemsiet naudu. Un, un tad tu saņem naudu par to, ka tu esi izdomājis, es nezinu, gan cik daudz, bet gan jau kā mazāk par kādiem 100 latiem viņi neatļausies maksāt. Varbūt, kad atļausies, kas tur patiesībā tāds, neviens jau tev nespied to modeli taisīt. Un tu esi no LEGO mājaslapā sapircies tos klucīšus atsevišķi, tad gan varētu būt diezgan bēdīga situācija, vai ir kaut kas tam līdzīgs. Un lūk, tagad viņš mums rāda visus soļus. Nīcki.
Un šeit var arī uz iepriekšējo soli palikt. Tā, un tagad. Ko tu rakstu vēl? Lucīts jānoliek tieši tajā vietā, jo savādāk solis neskaitīsies izpildīts un krāpes pavirsu. Un tagad mums ir uztaisīts. Tagad viņš jāuzspridzina. Pau! Saņemiet soli. Bet nu labi. Un tad vēl viena lieta, ko es gribēju šajā sērijā jums pastāstīt, ir tā, kā viņu saglabāt. Teorētiski šķiet viegli, jo šeit gal galā ir tā zīmīte. Taču vajag rasties sarežģītības. Es godīgi sakot nesaprotu, kādas vispār var rasties sarežģītības, bet, nu, katram gadījumam pastāstīšu. Spēram save, un tad viņš tā mums nosūta viņš uz mums uz. Un vienkārši saglabājam kā LXF failu. Visu lieta darīt, šeit kaut kas, viss.